Šādi ar dažādas krāsas asfalta ielāpiem ilgus gadus mēģināts labot valsts reģionālā autoceļa Grobiņa Bārda segumu. Vietējie iedzīvotāji ar šī un vairāku citu Kurzemes autoceļu kvalitāti ir neapmierināti. Slikti! Es dzīvoju laukos, man ir ļoti daudz mašīnas, es maksāju daudz ceļu nodokļus, bet ceļi ir švaki. Sasit riepa pret akmeni, trāp nejauši. Tie ceļi jau nav remontēti. Nu, tur, ko es tagad dzīvoju, vismaz 30 gadus. Nu, neviem granšķup nav uzvest, ne? Tu veco tikai izlīdzinu. Satiksmes ministrs, šodien tiekoties ar Kurzemes novada pašvaldībām, saņēma kritiku par ceļu kvalitāti, par to, ka uzņēmēji zaudē savus līdzekļus mašīnu remontiem. Vietvaru pārstāvi šodien gaidīja konkrēts risinājums. Tas atsaucās uz biznesu, un kas mums vēl ir svarīgi, tas ir skolēnu pārvadājumi un cilvēkam nokļūšanas darbvietu. Ir bijuši gadījumi, kad ir atsaukti transporta līdzekļi, skolēni netiek uz skolu. Tāds ir tas kritiskākais stāvoklis, kas šogad mēs piedzīvojām. Saistībā ceļiem. Ja nav grāvi un ūdens novada, tad to ceļu ir grūti uzturēt. Tad var līdzināt, cik grib ar laiku, viņš tik un tā paliek bedrājni. Sagaidām to, kad būs ceļiem pietiekoša nauda. Briškens, uzklausot pretenzijas, atzina, ka tiešām daudz ceļu ir kritiskā stāvoklī un ka naudas trūkst. No Finanšu ministrijas arī saņēmuši indikācijas, ka arī tuvākajos gados budžeta situācija būs saspringta. Attiecīgi 80% no akcijas nodokļa naftas produktiem, transporta eksploatācijas nodokļa. Mēs redzam, ka pēdējos gados tā tendence pēc teiksim, mazāku proporciju no šī finansējuma piešķirta autoceļiem ir bijusi vērojama. Ministrs rosinās palielināt finansējumu autoceļu fondā. Satiksmes ministrija vēlas vairākas autoceļus nodot pašvaldību pārziņā, taču vietvars jau agrāk norādījuši, ka arī tām trūkst līdzekļu ceļu uzturēšanai. Konkrēts atbildes no ministra par Kurzemes autoceļu stāvokļu uzlabošanu pašvaldību pārstāvi gan diskusiju laikā nesot saņēmuši. Aprīļa sākumā tiks uzsākti ceļu remonta darbi uz 6 autoceļiem Latvijā, toties kopumā šogad plānot sakārtot ap 1000 km garus ceļu posmus. Anna Audara, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.